Jelgavā no 1. novembra pasažieri pilsētas autobusos par braucienu var samaksāt arī ar jebkuru bankas Visa vai Mastercard norēķinu karti. Bez skaidras naudas norēķini būtiski atvieglo autobusu šoferu darbu, jo viņiem nav jāiekasē skaidra nauda, jāizdod atlikums, līdz ar to arī mazākas iespējas kļūdīties. Šāda sistēma samazina arī inkasācijas izdevumus un uzņēmumu finanšu plūsma kļūst caurskatāmāka. SIA Jelgavas autobusu parks paralēli strādā pie tā, lai nodrošinātu iespēju ar Visa un Mastercard norēķinu karti samaksāt arī par braucienu reģionālajos starppilsētu autobusos, maršrutos, kurus apkalpo uzņēmums. Mēnešu laikā kopš par braucienu pilsētas autobusos var norēķināties ar jebkuras bankas maksājuma karti. Šī iespēja izmantota 4749 reizes. Testa režīmā Jelgavas autobusa parka apkalpotojos starppilsētu maršrutu autobusos ar bankas karti varētu sākt norēķināties jau decembra 2. pusē, bet pastāvīgi no jaunā gada. Jelgavas autobusa parka vadība ir secinājusi, ka pasažieri iespēju par braucienu samaksāt ar norēķinu karti vērtē atzinīgi. Par to liecina ne tikai pasažieru atsauksmes, bet arī veiktais darījumu skaits pilsētas autobusos. Karte ir viens no tiem instrumentiem, ar kuriem mēs pātrinām naudas plūsmu, arī precizējam naudas plūsmu, jo karte bezskaidrs naudas norēķins, tā ir nauda no konta, pasažieru pārvadātāja kontā, un tas nozīmē, ka autobusu parks vai pārvadātājs momentā saņem precīzi par sniegto pakalpojumu. Ar nepacietību gaidam 2017. Gadu, kad stāsies spēkā jaunā banku regula, kur visām bankām būs nepieciešams izdot bezkontakta sīkmaksājumu kartes. Un tad jau jebkurš no mums varēs arī norēķināties pilsētā ar savu bankas karti un izmantot pasažieru pārvadājumos savu bankas karti. Jelgavas autobusa parka pārstāvi aicina pasažieriem sekot līdz izmaiņām. Par to, ka arī starppilsētu autobusos par braucienu var samaksāt ar jebkuras bankas izsniegtu norēķinu karti, liecinās gan uzstādītie POS termināli, gan arī par šo iespēju informējošās uzlīmes. Tāpat var braucienu pilsētas sabiedriskajā transportā var norēķināties gan ar elektronisko Jelgavas skolēnu apliecību, gan arī Jelgavas iedzīvotāju karti.